Tā valsts prezidents Andris Bērziņš, tikmēr sabiedrībā viņa lēmums sagaidīts dažādām jūtām. Viena no pirmajām Andra Bērziņa vizītēm, kad viņš stājās prezidenta amatā, bija Rēzeknē, un prezidenta viesošanās daudziem no atmiņas gan izplēnējis, bet par viņu kā prezidentu un viņa nodomu nekandidēt gandrīz katram ir savs viedoklis. Normāls vadītājs. Ir tagad zināms, ka viņš nekandidēs uz otro terminu. Varbūt tomēr viņam vajadzētu? Žēl. Jūs gribētu, lai viņš tomēr paliktu? Nu, protams. Un kāpēc? Es tad domāju, ka gudrāku vajag. Kāpēc jūs domājat, ka gudrāku vajag? Vot Freiberga tā bija gudra sieviete. A Bērziņš, nu labāku vajadzētu. Kāpēc viņš jums nepatīk varbūt? Nu, nezinu, kā pateikt. Vajag tādu gudru, kas prot runāt, prot daudzas valodas. Man tas neko nenozīmē, ir viņš vai nav. Es domāju, ka viņš kā prezidents nebija slikts. Man patika viņa, tieksim, tas, ka viņš atteicās no inaugurācijas balles un vēl... Tieksim, daži tādi momenti, kas tiešām, es domāju, ka arī cilvēki to atbalstīja kā labu, kā pareizi varbūt. Bet, nu, ja viņš tā izlēma, tad tas ir viņa lēmums. Vismaz pēdējais laiks parādīja, ka viņš tāds diezgan nevarīgs. Mums vajag citu kādu stiprāku, jā? Protams. Viens par otru ir labāki, bet es teiktu, ka līdz šim laikam es uzskatu viņu par labāko. Nu, protams, ar runāšanu viņam neveicās tā, kā būtu prezidentam, bet nu, man pretenziju pret viņu personīgi nav. Es domāju tā, ka viņš jūt pats, nu, ka uz viņu skatās jau, kā saka, škībi, nu, viņš ir nolēmis atkāpties. Ja būtu citādas atsaukšanas, droši vien viņš būtu bijis ar mieru manā skatījumā.